Izmēģināt olimpiešu kamanas, iepazīties ar skeletonu aizkulisēm un uzzināt to, ko nezina citi. Tādas iespējas bija Kocēnu pamatskolas skolēniem, pie kuriem iesojās šā gada ziemas olimpisko spēļu skeletonisti. Un stāsta kolēģi no Vidzemes televīzijas. Cik svar skeletona kamanas? Cik izmaksā šāds sporta veids un kādas ir sajūtas braucot pa kamaniņu trasi? Šos un citus jautājumus bērni bija sagatavojuši olimpiešiem. Tā kā skolās skeletonu apgūt nevar, šī bija iespēja uzzināt līdz šim nezināmo. Man no šodienas patika, ka brāļi dukuri rādīja savas kamaniņas un savu tērpu. Man tas likās ļoti liederīgi, jo tie tomēr ir slaveni sportisti Latvijā. Man patika tad, kad uzdev jautājumus skolāni, un tas bija diezgan interesanti, kad viņi arī paši uzdev jautājumus. Tas kamaniņas, es nezināju, cik viņas svar, un es nezināju, ka viņām visām ir dažāds tas svars. Tas arī bija ļoti interesanti. Skolēni atzīst, ka šī tikšanās spējusi iedvesmot turpmākiem sportiskiem sasniegumiem. Es domāju, ka vajag cīnīties un turēties pie savu sportu, vai vienalga kāds tas ir, un darīt tikai vajag. Leldei šī bija pirmā tikšanās ar skolēniem. Viņu visvairāk pārsteidza bērnu izrādītāja interese un aizrautība, ar kādu viņi uzdeva jautājumus. Tas, ko šie bērni dod, varbūt viņiem liekas, ka mēs nākam un stāstam viņiem, bet īstenībā viņi ar savām emocijām, viņi to dod mums atpakaļ, kas mums liek vēl vasaru strādāt un izturēt visas tās varbūt tos grūtos brīžus, kad ir grūti. Sportisti uzsver, ka šādu tikšanos mērķis ir nevis runāt par saviem sasniegumiem, bet gan iedvesmot skolēnus ārpus klašu aktivitātēm. Viens ir tas, ka viņš iemācās kaut ko sākt, varbūt turpināt, pabeigt iesākto. Otrs kaut kādā veidā tur ir jāpacīnās, savus raksturus jāpalauž. Tas viss veido tev kā personību. Un trešais ir šī noteikti gana aktuālā tēma, kā sēdēšana pie datora un teiksim, vienkārši, lai būtu kaut kādas kustības un tiktu svaigā gaisā. Lai skolēni paši varētu izbaudīt sajūtas, kādas rodas traucoties caur virāžām, skeletonisti 40 bērniem uzdāvināja nobraucienu pa Siguldas bobsleja trasi. Liena Kalimese, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.